Re, viss ēters ir te! Un straujājas elektrības cenu pieaugums licis sarosīties arī politiķiem. Jau drīzumā valdība varētu lēmt par pievienotās vērtības nodokļu un likmes samazināšanu elektroenerģijai no 21 uz 5%. Un šāda samazinātā likme varētu būt spēkā konkrētam laika periodam. Vairāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Koalīcija šovakar uzdevusi Finanšu un ekonomikas ministrijām vērtēt iespēju paplašināt atbalstu ekonomikai, lai mazinātu augošo elektrības cenu ietekmi. Plānots, ka ministrijas izstrādās dažādus risinājumus, tostarp viens no tiem paredzēs ziemas sezonā elektroenerģijai piemērot samazinātu PVN likmi. Mums ir ļoti svarīgi valdībai elastīgi sekot notikumiem, jo šis cena pieaugums nav balstīts uz notikumiem, kas notiek Latvijas teritorijā, bet tas ir cena pieaugums, kas ir vērojams visā Eiropā. Samazinot PVN likmi, gala patērētājiem rēķins varētu samazināties par 13%. Šis pat varētu būt fiskāli neitrāls piedāvājums, jo augot elektrības cenai pieauga arī šī iekasētā summa par PVN. Un redzam, ka pie tā straujā pieauguma tas varētu būt tiešām kā tāds neitrāls piedāvājums, vienkārši lai cilvēkiem šajā laikā palīdzētu un šie rēķini būtu mazāk. Elektroenerģijas cenu pieauguma tendence vērojam visā Eiropā, un tam pamatā ir faktori, kas jau iepriekš noteica cenas pieaugumu. Augstās gāzes un CO2 izmešu kvotu cenas pieauga vēl, un pazeminoties gaisa temperatūrai, pieauga elektroenerģijas patēriņš. Daudz neticēja, ka elektroenerģijas cenas var pieaugt tik strauji, kā tas ir noticis, un pat sasniegt varbūt 1000 eiro par megavatu stundu, kā šobrīd varbūt ir redzams dažādos grafikos. Katra krīze ir arī iespēja, un visnotaļ arī šajā te energoresursu krīzē, kad tiks sniegs atbalsts iedzīvotājiem pārziemot šo te augsto ziemu, mums ir jāizdara arī sistēmiskākas pārmaiņas, un tas nozīmē arī sakarā un kopsakarā ar Eiropas zaļo kursu. Mums ilgtermiņā ir daudz vairāk jāiegulda alternatīvās enerģijas veidos. Valdība par samazināto PVN likmi elektroenerģijai varētu lemt tuvākajās nedēļās. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.